badia basso, ricata rabato serebo dossiandro, lebre dura bassele rebo dossolerere, ricata rabalaraba dossi, laraba dossi, alaraba dere badora, ore bedere bedere, bet tev spacelis pāri visām situācijām, tev spaceļ uz katru pāri jūsu situācijām. Nav baiļu, baiļu vairāk nav. Nav stagnācijas. Agri no rīta mēs viņam pasakamies paldies, tev debesu tēvs, mēs tev pasakamies paldies, mēs tev pasakamies paldies, tev kungs tēvs, mēs tev pasakamies paldies par to, ka tu tēvs darbojies aktīvi pie saviem bērniem, kamēr viņi guļ, mēs tēvs pārklājam viņus ar tavu žēlstību un tavu godību, viņiem šodien pieceļoties no rīta, tēvs, viņi slavē tevi, halleluja, viņi tevi slavē, gods tev slava tēvs debesīs, o jā, viegli ir lūkties, viegli ir lūkties, viegli palikt augšā lūkties, slavēt gaisma katrā no taviem bērniem. Viņi ir daļa tēvs tā mantojuma un dievišķās dabas, kas ir Jēzū Kristu paslēpts jau no paša laika sākuma, ir atklāts katram viņa bērnam, kam ir dota saukties autoritāte par Dieva bērniem. Halleluja! Slava tev, Jēzu! Jēzu, tev slava, slava gods un slava tev vienam! Halleluja! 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 Pat putni kopā ar manim slavē. Halleluja! Slavē, slavē, slavē to kungu agri no rīta. Halleluja! Halleluja!